Šogad dziesmu svētkos kori ir tikuši pie diviem koncertiem. Mēs dziedāsim gan noslēguma koncertā, gan ir koriem speciāls koncerts Tīrums. Kura režisori būs tēvs un dēls, Āris Čepasts un Kaspars Ādamsons. Mēs šovakar dziedāsim vienu no skaistākajām Āris Čepasta kompozīcijām – Līgo. Solo dziedās Ieva. Yeah.
Viena no skaistākajām latviešu tautas dziesmām – Emīļa Melngaija apderē – Tumša nakte –